echamos mille trago aquí, porque no, yo voy a el Prince que yo sé, el Chobrit Armani, yo voy a el Music Village en las Padalities, Arjum, se dice, Dao Jin Cho, aquí en Parfum, que es pues en ese Nostrios, un cuota de yo espero tres de Chobrit Kino Teatro, y film, saltas Anna, un tapión iba a ir Luc Besson, proyecto, un chisgan, film, scenario, autor, gan, ari, resource. Šajā filmā mēs arī redzam vairākus slavenus aktierus, kā Luke Evansu. Mēs viņu, piemēram, varam redzēt visam nesen iznākušajā Netflix filmā Murder Mysteries. Ir tik ļoti interesanti komēdijas un noskatīties. Un mēs arī redzam Helenu Mirrenu. Nu, lūk, šī filmiņa ir par jaunu krievieti, ko sauc protams, Anna, kas ir aktrise, kas gan aktrise, tā ir modele Saša Lusa. Un mēs redzam filmu sākumā viņas grūto dzīvi, dzīvi nabadzībā, dzīvi ar vardarbīgu draugu. Un tātad kādā brīdī viņa tātad tiek iejaukta, ievilkta tādā bruņotā laupīšanā. Un viss tur noiet šķērsām, iesaistās arī policija, un Anna, kas izbēg, viņa vēlas, tad viņai viss laikam ir piegriezies, viņa vēlas izdarīt pašnāvību, bet pašnāvības brītī, nezinu, kurienes vispār uzvodas tāds KGB, jeb BDK aģents, kas tad bija Luke Evans, un vēlas viņu savervēt, savaņot. nu, Luke, protams, Annai nav daudz izvēles, viņi tiek arī pierunāt, tad neveļ šo pašnāvību, bet kas notiek ar viņas dzīvi? Ar viņas dzīvi notiek tas, kā tad viņa kļūst par algotu slepkavu, ko ļoti, ļoti līdzīga loma, kā mēs redzam Killing Eve seriālā, ko dara Oksana, ja, tad šī Villanelle. Nu, lūk, par tādu cilvēku kļūst Anna, viņai ir jānogalina, viņai ir jākrāpi, jābūt viltīgai, jābūt spiedzēji, Viņai nepatīk viņas darbs un viss, ko tātad Anna vēlas, ir nokļūt brīvībā, būt brīvai no šīm bažām, tad būt par KGB aģenti. Nu, lūk, un tad viņa, mēs redzam, kā filmas gaitā, viņa iesaistās vairākos nerakstītos tātad, līgumos ar citām personām arī, līdz viņa nonāk tādā pilnīgi nesaprotamā samiksētā tīklā ar dažādiem sapnījiem aģentiem, ar dažādām intrigām un dažādām attiecībām. Nu, no spoileri, vairs neko neteikšu, sakos tūlīt neliela filmas recenzija. Nu, lūk, recenzijā man tad ir jāsaka, ka vismaz man, kas skatās ļoti daudz, gan seriāls, gan filmas, pašurā jau filmas, Man šis sižets likās, un arī ne tikai sižets, jo sižets varbūt viens, bet filmu varbūt uztaisīt ļoti dažādos veidos, ar dažādu stilu, ar dažādu piegājienu. Var teikt, ka šī filma ar šo sižetu man likās redzēta tūkstošiem reižu. Ja? Vispirms, ko ir jāsaka, man tas likās uzreiz šī filma. Likās kā tātad remakes Luka Besona 1990. Gada filmai kulta filmai Nikita. Starp citu ļoti iesaku noskatīties, varbūt no jaunākās paudzes šo filmu mēs neesam redzējuši tik daudzi. Taču, ja tas ir Nikitas remakes, tad tas ir ļoti, ļoti sliktā kvalitātē uztaisīts remakes. Un šajā gadījumā es jums iesaku noskatīties šo oriģinālo tātad 90. Gada filmu. Vēl, protams, bet atsevišķas ainas ir ļoti līdzīgas arī Luca Bessona filmai Leon. Man liekas, 94. Gadā šī filma iznāca. Un šī filma Leon patiesībā ir viena no labākajām Bessona filmām. Vēl viņiem ir ļoti labas šeit piektais elements, bet nu, tad Leons arī ir viens no Bessona meistardarbiem. Ļoti augstu novērtēta filma. Bet es pat negribu salīdzināt viņu ar Leonu. Vispār, šajā filmā es nevis redzēju, bet es biju spiesta saskatīt kaut kādus parodijas elementus, jo savādāk es nevaru izskaidrot filmas Bessona zemo kvalitāte, viņa kvalitātes kritienu, ko mēs redzam šajā filmā. Nu, lūk, es tad saskatīju parodijas elementus ar tādām filmām kā Atomic Blonde, arī pat Kill Bill, bet nu, visvairāk es gribētu pievērst uzmanību šīs filmas lielajai līdzībai ar Atomic Blonde. Jāsaka, ka Atomic Blonde man nepatika kā filma, es tur sastatīju ļoti, ļoti daudz trūkumus, gan scenārijā, gan aktierspēlē. Iedomājieties, šī filma ir tad vēl sliktāka nekā Atomic Blonde.
Es tiešām nesaprotu, kādēļ un kur Besons ir pazaudējis tātad savu talantu, jo tātad vairākus daudz gadus atpakaļ viņš tika uzskatīts par patiesībā pasaules kino brīvumbērnu. Bet pēdējā laikā viņš taisa tādas diezgan šaubīgas kvalitātes filmas, piemēram, filmā, kurā viņš ieguldīja ārkārtīgi daudz naudas, bet kas ciet arī finansiāli neveiksmi, bija tad šī filma Valerian un Thousand Cities. Bet varbūt arī tieši tāpēc varbūt viņam ir pārāk daudz projektu, un viņš vienkārši nespēja visiem pieslēgties. Es to es nevaru atbildēt. Ja jūs zināt, lūdzu komentāros uzrakstāt. Vēl, kas šai filmai ir raksturīgs, viņa spēlē tādā tā arī Borna filmu sērijas stilā, piemēram, kā šīs filmas laika telpa visu laiku mainās. Mēs ejam uz priekšu, mēs ejam daudzus gadus atpakaļ, trīs gadus atpakaļ, tad mēs atkal ejam uz priekšu, mēs esam vidū, un mēs īsti tad nevaram saprast, kā tas viss beigsies līdz pat šīs filmas beigām. Tātad. Un man jāsaka, ka tas arī bija filmas labākais elements, jo tas vienīgais, kas man turēja pie šīs filmas, tad pirmais ir tas, ka tā bija Besson filma, un otrais, tad, kad skatoties, kad man nepatīk, kas tur notiek, viss, tas vienkārši neinteresēja. Bet interesanti bija šie pavērsieni aiz līkumu, tad gaida kaut kas pilnīgi jauns. Nu, lūk, par aktieru spēli, tad Saša Lus bija ok, protams, nebija izcila, bet daudz labāk nekā Klara Delevingne, tātad šajā Bessona filmā Valerian, ja, kas bija vienkārši bija aktieru spēle, vienkārši šausmīga. Bet man interesēja to, kāpēc šajā filmā lielisko un smuko aktrisi Helenu Mirrenu un viņi, nezinu kas, kostīmu mākslinieki, grimu mākslinieki, Bessona ideja, viņi padarīja par tādu īstu putnu viedēkli. Mums es saprotu, ka tādā VDK, KGB vidē sievietes nevar gluži tur, nezinu, staigāt sarkanā kleitā un augstpējuši kurpēs. Tomēr, kāpēc bija jāpadara Helenu Mirrenu tik neglītis, vai mati, brilles, vienkārši tik šausmīgi, to es nesapratu, man tas traucēja arī skatoties filmu, jo es tam neskatīju uz jēgu, viņa varēja būt vienkārši klasiski ģērta, smuka sieviete. Labi. Bet iemesls, varbūt, kāpēc man šī filma ļoti nepatīk, bija tas, ka Anna bija pat sliktākā līmenī nekā Jones Wicks, runājot par to, kā tad viņa nogalināja šos savus ienaidniekus, šos cilvēkus, kurus tad viņai bija jānogalina. Es jau esmu recenzējis tādas filmas kā Jones Wicks 2 un 3, tad video formātā, tur es pateiktu visu, ko es gribēju pateikt par Jona Wicka, tad nogalināšanas stilu, bet šajā filmā liekas tā, ka tad Anna vispār neskatās uz mērķi, uz kuru viņai ir jāšauj, un vispār man likās, ka šie cilvēki, šie baigi krūtie apsargi, tur policisti, kas tur tikai nebija, ja, ka viņi paši vienkārši krīt. Ja viņi redz, ka tur nāk Anna ar pistoli, viņi vienkārši krīt. Nu, tā man likās, tas man šausmīgi traucēja, un tas bija tik ļoti pārspīlēti, ka tie pat stulbi, ka tieši šis man uzlicinājis domu, varbūt šis filma ir parodija. Kaut gan, tas ir maz ticams, jo tur nebija ļoti daudz citu parodijas elementu. Un reiziem šī filma likās, ka ir ļoti nopietni, bet, nu, katrā ziņā, kaut kāds parodijas elements droši vien, ka tur ir, nezinu, bet es šajā filmai nevaru dot vairāk kā 4 punktus. Patiešām man ir žēl, ka Lux Bessons ir iesaistījies, ir izveidojis tik zemu līmeņu filmu. Un arī jūs tad izvērtējiet, vai jūs interesē, vispār, nu, filmu kā Atomic Blonde, ja jums šī filma ļoti, ļoti patika, Atomic Blonde, protams, jūs varat ieskatīties arī šo filmu, vai arī jūs interesē Luka Bessona filmus, vispār, teiksim, talants, ko jūs arī pazināt no tādām filmām kā Piektais elements, Leons un Nikita un tādai citas. Nu, lūk, mēs redzēsimies visam drīz, es ceru, kādu labāku filmu recenzijā. Es, protams, jūs aicinu pirkstīties manam kanālam, tas ir jauns. Es vēlos redzēt, ka cilvēks Latvijai interesē, tad filmu recenzijas video formātā. Es jums novēlu, protams, burvīgu vakaru, burvīgu, nezinu, vasaras balīšanu. Čau!